Re! Viss ēters ir te! Jauna mākslas darbu ekspozīcija šonadēļ skatām Rīgā Brīvības alejā. Tur aplūkojamas jauno mākslinieku, Latvijas Mākslas akadēmijas, studentu un diplomantu lielformāta gleznas un tēlniecības objekti. Pilsētvides ekspozīcija ir Mākslas akadēmijas un Rīgas pašvaldības sadarbības projekts. Tā mērķis ir rosināt dialogu par laikmetīgās mākslas nozīmi pilsētvidē un iepazīstināt plašāku sabiedrību ar jauno mākslinieku darbību. Jāteic, ka daļēji mērķis jau ir sasniegts, jo sociālajos tīklos ir sākušās diskusijas par jauno mākslinieku veidu. Kamēr vieni priecājas gan par vietas izvēli, gan autoru izdomu, citi māksliniekus apsūdz nacionālās identitātes, rietumu kultūras un kristīgo vērtību graušanā. Piebildīšu, ka izstāde būs skatāma līdz 22. novembrim.